žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kuras lasām apustulu Pāvila vēstulē Galatiešiem, 5. nodaļā no 25. līdz 6. nodaļas 10. pantam. Ja mēs caur garu esam dzīvi, tad gara vadīgi arī dzīvosim. Nekārosim pēc tukša goda, cits citu izaicinātam un skauzdam. Brāļi, ja arī kāds cilvēks ir izdarījis pārkāpumu, tad jūs, kas esat garīgi, centieties viņu izlabot lēnprātības garu. Bet pievilko, ka arī tu pats nekrīt kārdināšanā. Nesiet cits cita grūtības. Tā jūs piepildīsiet Kristus baustību. Ja kāds iedomājas, ka viņš ir nezin kas, nebūdams nekas, tāds maldien pats sev. Katrs lai pārbauda pats savus darbus, tad viņam būs pamats lepoties savā priekšā, nevis citu, jo katram jānes savu nasu. Kas mācās Dievu vārdu, lai visos labumos dalās ar savu skolotāju. Nepiedalieties, Dievs nekļūs par apsmieku. Ko cilvēks sēja, to viņš arī pļaus. Kas sēja savā miesā, tas no miesas pļaus posmu, bet kas sēja garā, no garā pļaus mūžīgo dzīvību. Darīsim labu nepatūdā, jo savā laikā mēs pļausim, ja vien nepadosimies. Tad, kamēr mums ir laiks, darīsim labu visiem, īpaši tiem, kas ticībā pieder pie mūsu saimē. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā mums esi aicinājis kopā pie Tavu vārdu. Mēs lūdzam, Kungs, atver mūsu sirdis un mūsu prātus. Iepratim Taviem vārdiem, jo Tavu vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Ja kāds iedomājas, ka viņš ir nezin kas,
nebūdams nekas, tāds maldina pats sevi. Bet maldināt laikam jau ir cilvēka daba. Maldināt sevi ir cilvēka daba. Tā mēs nerad iekrītam arī otrā galerijā. Pārmanām sevi, šaustām sevi, uzskatām sevi par niecībām, mēs neko labu nopelnījuši. Šajā gadījumā Pāvils teic atgādināt, ka mēs esam Dieva bērni. Citiem vārdiem sakot, iedomas par kādu savu īpašāku stāvokli iepratiem citiem, kur mēs būtu pelnījuši lielāku cieņu un godu vai lielāku nicinājumu un atvedību. Pāvilprāt, šāds iedomas ir tukšas un nepamatotas. Katram no mums šajā pasaulē ir jārēķinās ar veiksmiem un neveiksmiem, ar prieku un bēdām, ar vieglu un grūtu. Un mēs visi esam daudz, daudz līdzīgāk viens otram nekā varbūt gribētu domāt un atzīt. Ja mēs caur garu esam dzīvi, tad garu vadīt arī dzīvosim. Apustuls uzskata, ka savu spēles noteikumu vietā, kas noveda attiecīgi pie sevis maldināšanas un nevajadzīgiem pāri darījumiem un tādējādi pie vēl lielākiem dzīves samazgojumiem un apgrūtinājumiem. Savu spēles noteikumu vietā mums būtu jāmācās pamanīt un dzīvot pēc Dieva dotiem likumiem noteikumiem. Konkrēti pēc Kristus likuma jeb bauslī. Atcerēsimies, ka Kristus likums, jeb bauslis, jau bija viens vienīgs. Es jums dodu jaunu bausli, mīliet cits citu. Kā es esmu mīlējis jūs, tā arī jūs mīliet cits citu. Kā šim aicinājumam būtu jāizskatās reālajā dzīvē? Pāvils uzskata, ka nesot cits cita grūtumus. Tā jūs piepildīsiet Kristus bauslī. Savukārt, lai varētu nest cits cita grūtumus, mums vispirms ir jāmācās pieņemt, akceptēt vienam otru tādus, kādu mēs vēl tādā esam. Vāju, deformētu, liekulīgi, augstprātīgi, ļaunu, bet brīžiem atkal pavisam spēja būt stipri, līdzsvaroti, patiesi un aussirdīgi un mīloši arī tā. No vienas puses mēs esam tik līdzīgi viens otram, bet no otras puses katram mums ir savs unikālais īpašība un spēja salikums, kas padara mums atšķirīgus. Ne pārākus, ne īpašākus, bet atšķirīgus, vienkārši atšķirīgus. Taču nec kopīgais, nec atšķirīgais nav iemesls, lai nepieņem vienu otru un nenes cits citu grūtumus. Godīgi sakot, mazliet jau sāk kaitināt visu tā jēzgā ar patvēru meklēt. Jūs zināt, cilvēku sociālajos tīklos dalās nepārtraukti ar visādiem rakstiem un bildēm par to, cik mežonīgi, netīrīgi un nepateicīgi esot šie ļaudī. Sabraukšē mūs visus, kas esam tik civilizēti, tīrīgi un pateicīgs pilni, padarīs savu līdzību. Atsviedīs mūs kaldināto progresu un sasniegumus skatus tūkstots gadiem. Nu labi, iedomāsimies, ka izdevās pierādīt, ka viņi ir netīri un nepateicīgi mežonīgi. Un ko mēs ar to gribam pateikt? Bet pateikt ļaut mēs gribam pavisam vienkārši lietu. Lieciet mūs mierā. Negribam mēs jūs redzēt, nedz jums palīdzēt. Tas ir, ko mēs gribam pateikt.
No kurienes mums var šādi izlūkt? Ļoti vienkārši. Tāpēc, ka paši joprojām jūtamies kā nabagi, kā upuri. Visai pasaulē taču būtu jāsaprotas rokā, lai mums palīdzētu. Bet tā vietā piepieši no neskurienes ierodas kādi, kuri piesakās par vēl lielākiem nabagiem un upuriem. Skaidrs, ka nav taisnība. Skaidrs, ka dusmas. Lūk arī cīņa par īpašo stāvokli. Tikai šoreiz uz tādas globālās skatījums. Par to, kurš lielāks nabadzīgs, kuram vairāk palīdzības pienākums, kuram pienāks lielāks respekts un cieņa. Tik Pāvils to visu nosauc par tukšām iedomām un sevis nomināšanu. Lai mīlētu otru, jāspēj mīlēt sevi. Lai pieņemtu otru, jāspēj pieņemt sevi. Lai palīdzētu otru, vispirms jāpēr pašu upuru lomu. Un varbūt tieši tas mums arī vispirms ir jāatzīst. Neprotam mīlēt. Nespējam sev pieņemt. Negribam palīdzēt, jo paši jūtamies kā upuri. Es domāju, ka katrs tam ir gājis cauri. Tajā ziņā mēs visi esam vienā. Katrs cīnās par savu izdzīvošanu. Taču, kamēr par izdzīvošanu cīnīsimies viens pret otru, labu rezultātu nebūs. Pāvils brīdina šos pašus galatiešus šeit šajā pašā vēstulē. Ja jūs cits citam kožat un viens otru graužat, pievūgojiet, ka cits citu neatriet. Bet jūs, brāļi, esat aicināti brīvībai. Vieniem nedodiet vaļu iesastiecību, bet kalpojiet viens otram mīlestībā. Jo visa mauslība ir piepildīta vienā vārdā. Proti, mīli savu tuvāko kā sev pašu. Un nepievilieties, Dievs nekļūst par apsvienu. Ko cilvēks sēja, to viņš arī ļaus. Šajā pasaulē ir jārēķinās ar sekām, jo pasaule, kurā dzīvojam, ir īsta. Ar kādām fantāzijām un šām iedomām maz būs līdzēts. Ja mēs vēlamies pārmaiņas, reālas pārmaiņas, nepietiek par to tikai domāt, sapņot vai runāt. Ja gribam, lai kaut kas mainītos, ir jārīkojas. Protams, nereti mums sākotnēji pietrūkst pat drosmes sākt par kaut ko runāt. Cilvēks jūtas tik nepārdzīvs un iekšēji sasaistīts, ka tikai iedomāties vien par attiecīgajām pārmaiņām dzīvē jau ir uzdrošinošanas. Kur nu vēl par to runāt? Un ja izdodas parunāt par to ar kādu, tas jau ir milzu sasniegums, te jau ir apfūs. Tāpēc nereti ir tā, ka vispirms cilvēki ir jāiedrošina vispār sākt nebaidīties no savām domām. Nebaidīties par to runāt. Izteikties. Tikai tā cilvēks iegūs aizvien lielāku un lielāku drosmi un pārliecību beidzot sākt rīkoties fiziski kaut ko darīt. Bet galvenais princips, ko Pāvils grib pateikt, ir ļoti vienkārši. Vēlēs labo. Dar ko. Sēj to. Dar ko neatlaidīgi un nenogurstoši. Jo fiziska rīcība un darbība nepaliek bez sekām. Nekad. Tā, protams, var būt, ka nevienmēr mēs šīs sekas pamanām. Nevienmēr mēs tās piedzīvojam. Jo kaut kas varbūt nostājies starp man un manas rīcības sekā. Tās kaut kur pa vidu tiek uztvērts un absorbētas tā, ka līdz manim nemaz nenonāk. Tā var būt. Viens tāds tipisks, varbūt negatīvs piemērs šajā ziņā būtu līdzatkarīga cilvēku uzvedība, dzīvojot kopā ar atkarību.
tikai ilgstoši dara visu, lai atkarīgais cilvēks nepiedzīvotu savas destruktīvās rīcības sekas. Līdzatkarīgais cilvēks absorbē un pats uzsūdz šīs sekas. Tam, protams, ir savi iemesli, kādēļ līdzatkarīgie cilvēki tā rīkojas. Taču rezultātā krīze, pārmaiņas un iespējamā dzīves uzlabošanās tiek aizvien attālināta. Un ar laiku kļūst tikai sliktāk, jo atkarībā ir tendence progresīva. Gan Jēzus, gan Pāvils runā par tādiem vispārīgiem garīgās dzīves principiem. Protams, ka reālajā dzīvē mēdz būt pietiekami sarežģīti novilkt pareizās robežas un salikt pareizos uzsvars un līdzsvars. Kur lūkšana pēc palīdzības jau robežojas ar bezatbildību un izlaidību? Kur savukārt palīdzības atteikšanai ir nevis pedagoģisks, bet saktīgs motīvs? Kur ir šīs smalkās robežas? Redziet, tie ir jautājumi, kurus var atrisināt tikai tad, ja pirmkārt mēs vispār vēlamies par tiem domāt. Un otrkārt, ja mēs esam pietiekami godīgi paši pret sevi. Jo atrisinās, ka sevis maldināšana ir cilvēku teikumiem pamata nodarbe. Un, ja godīgi jā, ir kādi cilvēki, kuri mums ir tuvāk un mīļāk par pārējiem. Skaidrs. Un to nekas nevarēs izmainīt, jo tas ir dzīvi ieausis mūsu bioloģiskajā atkarībā. Jūs noteikti veid emocijas noteiktās situācijās, bet noteikti cilvēkiem. Un jo plašāks cilvēku lokus, pret kuru man jāņem kaut kas, jo mazāk iespēja just līdzi un mazāk vēlēm palīdzēt. Taču dzīvē bieži vien ir jādara tas, kas jādara. Neatkarīgi no tā brīža emocionālā noskaņojuma. Jā, arī intensīvākām rūpēm par savējiem un intensīvākai emocionālai reakcijai uz savēju vajadzību. Arī tur, protams, ir savs racionālais pamats. Jo tieši uz tuvākajiem jau arī ir vislielākais iespējas uz mūsu dzīves kvalitāti. Tādēļ pie tuvākajiem mēs instinktīvi izturamies ar vislielāku rūpību. Tajā nav nekā nepareizi. Un tajā pašā laikā, protams, jēdziena tuvākais mēs dzīves laikā nemitīgi paplašinām. Pat nevis mācāmies to paplašināt, bet mums tas tiek mācīts. Sākotnēji mūsu tuvākie ir mūsu asinsvadnieki. Vecāki, brāļi, māsas, vecvecāki, onkuļi, tantes, brālēni, māsas. Vēlāk mums māca labi izturēties pret bērni dārzi un skolas biedriem. Un tieši tur mēs nevaram iegūstam labākos draugus mums iegūstošajā dzīvē. Ar laiku mūsos rodas izpratni par saviem kaimiņiem, par savu ciemu, par savu pilsētu, par savu tautu, savu valsti. Bet Jēzus, kā zinām, šajā ziņā bija ļoti radikāls un attiecināja iedzienu tuvākais uz ikvienu, jebkuru cilvēku. Un šoreiz mūsu latviešu valodu ļauj mums ļoti precīzi nolasīt šī vārda nozīme. Mūsu tuvākais ir cilvēks, kurš attiecīgajā brīdī ir nonācis mūsu tuvumā. Tāpēc viņš ir tuvākais, jo viņš ir nonācis mūsu tuvumā. Tā ir vienīgā pazīme, pēc kuras būtu identificējams tas, kuram nepieciešams šajā brīdī mūsu mīlestība un mūsu solidaritāte. Un arī tajā ir savs racionālais pamats. Jo tuvākais viens otru esam mēs katrs.
varam būt jebkurā brīdī viens no mums. Un katram no mums savu laiku ir nepieciešams atbalsts un palīdzība. Un tikai tā ir iespējams izdzīvot. Tikai tā ir iespējams dzīvot pasaulē, kurā it viss ir savas sekas. Gan mīlestībai, gan tās trūkumam. Beigās ir taču vērts uzticēties Dievam. Jo ja mēs caur garu esam dzīvi, tad gara vadīt arī dzīvosim. Visi kopā, visi vienā pasaulē.